Bet jau otro gadu valsts piešķīrus līdzekļus terapijai bērniem ar autiskā spektra traucējumiem, tomēr galvenokārt to joprojām apmaksā ziedotāji. Atbildīgās iestādes skaidro, ka budžeta līdzekļu izmantošana kavējas, jo jāievieš pilnīgi jaunu sistēmu, kas nenotiek ātri. Tikmēr bērnu slimnīcas fonds aicina izstrādāt vismaz pagaidu risinājumu, lai pacienti palīdzību varētu saņemt laikus. Par to plašāk Zando Zobalode. Bebītis, ļoti jauki. Un kas vēl brauks cimā? Bebītis, meitiņi. Martai drīz būs 4 gadi. Madara, kas ar viņu pašlaik strādā, ir aba terapijas speciāliste. Viņas iepazinās pirms pusotra gada. Bija tāds nerunājošs bērns vēl ap to laiku. Un tas progress ir bijis diezgan milzīgs. Martai ir diagnosticēti autiskā spektra traucējumi. Agrīna terapija viņai palīdz apgūt gan runāšanu, gan labāku komunikāciju ar apkārtējo pasauli. Slimību mēs varam izārstēt, apārstēt, bet autismu mēs nevaram izārstēt nekā. Mēs varam koriģēt uzvedību, sadzīvi un tā tālāk. Jo agrāk intervencija, jo labāk tā kā rezultāti, bet ir, protams, bērni, kur tā arī nesāk runāt. Un tas ir jautājums par tiem mērķiem, jo tad tas mērķis nav obligāti spiest kaut kādas skaņas, bet uzlabot bērna dzīvi un to komunikācijas attīstību, jo tā var būt ar, piemēram, žestiem. Uz Martas attīstību speciālisti pašlaik raugās ar lielām cerībām. Terapija viņai palīdz. Grūtāk ir vecākajai māsai. Par to, ka Martas lielajai māsai visticamāk ir autisms, vecāki uzzināja tikai mēnesi pirms Martas dzimšanas. Abas māsiņas regulāri apmeklē dažādus speciālistus, tajā skaitā aba terapiju, un to savukārt apmaksā bērnu slimnīcas fonda ziedotāji. Tās ir milzīgas summas, ja man vajadzētu mums vecākiem no savas kabatas. Mēs tā parēķinājām, būtu kaut kādi ļoti tuvi 1000 mēnesī. Tas nav reāli vienai samaksāt. Bērnu slimnīcas fondā norāda, šogad pacientiem ar autiskā spektra traucējumiem no ziedotāju līdzekļiem rezervēts vairāk par 500 000 eiro. Taču palīdzību rindā gaida vēl 67 bērni. Fonds viņiem neko nevar solīt, jo ziedotāju līdzekļu apjoms ir ierobežots. Pagājušajā gadā vien šiem bērniem mēs iztērējām vairāk nekā 400 000 eiro ziedotāju naudiņas, lai atbalstītu šo bērnu terapijas. Un tad šobrīd mēs zinām, ka ir šie valsts līdzekļi vairāk nekā 800 000 apmērā, taču bērni netiek pie šīs naudas, tātad viņi nevar saņemt šo valsts apmaksāto pakalpojumu. Bērnu slimnīcas fonds vērš uzmanību, ka jau sākot no pagājušā gada bērniem ar autiskā spektra traucējumiem diagnostikai un terapijai valsts budžetā piešķirti 820 000 eiro gadā. Taču no šīs summas pērni iztērēta tikai salīdzinoši niecīga daļa 150 500. Nacionālais veselības dienests un veselības ministrija atbild rakstiski, norādot, ka jaunam pakalpojumam vajag izstrādāt ieviešanas mehānismu un šobrīd tā nav. To uzņēmusies bērnu slimnīca. Solot, ka pakalpojumi pacientiem ar autismu būs un tie būs tuvāk dzīves vietai. Taču cik ātri izdosies izstrādāt sistēmu nav zināms. Klupšanas akmens var izrādīties speciālistu piesaiste, piemēram, vai privātie pakalpojumu sniedzēji piekritīs sadarboties. Un garantijas, ka šogad budžetā piešķirtie līdzekļi nonāks pie pacientiem ar autismu, neviens nesniedz. Mēs uzskatām, ka vajag meklēt un ir nepieciešams pēc iespējas ātrāk atrast kaut vai pagaidu risinājumu, bet kā bērni var saņemt saulēcīgu šo palīdzību. Bērnu slimnīcas fonds norāda, atslogojot ziedotājus no palīdzības mazākajiem pacientiem, fonds varētu palīdzēt citiem, kuri pašlaik cīnās saviem spēkiem. Zando Zobalo, Divoržipickis, Latvijas televīzija.